手这个工作，所以说这样Dāmas un kungi, namiņš pilns, un mēs esam gatavi turpināt gan šeit, zālē, gan arī, protams, kopā ar tiem, kas vēro mūsu tiešraidē Facebookā un arī mana latvija.lv portālā. Un mēs turpinām šo dienu mazliet sašaurinot tematiku uz konkrētiem sektoriem, un mūsu sarunas temats pēc pirmās kafijas pauzes būs par publiskās pārvaldes digitālo transformāciju, gan dalīšanās ar labajiem piemēriem, gan, protams, iespēju ieskiču, iespējams arī risku redzējums, tas viss mūsu publiskās pārvaldes skatījumā. Un tāpēc man ir liels prieks un gods dot vārdu pirmajam runātājam, vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas valsts sekretāra vietniekam, internetu un komunikāciju tehnoloģiju jautājumos, Edmundam Beļskim. Sagaidām ar aplausiem! Labdien, ir patiesis prieks jūs visus redzēt, apmierinātus, paēdušus, cerams ne uz vieglu miegu virzošos, tāpēc sāksim par publisko pārvaldi. Pirms es sāku savu prezentāciju, gribētos izteikt lielu pateicību visiem mūsu partneriem, kas ir strādājuši, kas ir arī palīdzējuši nodrošināt pirmajā panelī esošās prezentācijas, gan OECD, Microsoft, Latvijas universitāte, nozars pārstāvis, jo es pats biju ļoti iespaidots par pirmo paneli, tik jaudīgi panelis sen nebija dzirdējis, kas savukārt radīja izaicinājumus man un maniem kolēģiem, jo dažas tēzes tik jau izstāstītas. Bet centīsimies fokusēties uz publisko pārvaldi. Šeit bija arī viena tāda replika par 360 grādiem, un kāpēc mēs esam 360, jo ziniet, apgriežoties pa 360 grādiem, mēs nokļūstam kur? Nokļūstam tai pašā vietā. Bet doma ir pavisam cita. Pirmām kārtām mēs varam skatīties 360 grādu pagrieziena spirāles veidā, kur mēs ejam uz labāku kvalitāti, labāku pārvaldi, labāku sabiedrību, kas izmanto digitālos rīks. Un arī šeit stāvot, kāpēc 360 grādu, jo apgriežoties, es varu redzēt visu laukumu, visu mūsu sabiedrību, gan pārvaldi, privātu uzņēmumu, iedzīvotājs, un tas ir tas, ko mēs gribam sasniegt. Tāpēc šodien man patika tas, kad runājot par digitālajiem jautājumiem, zirgs šika pieminēts divas reizes šodien. Es vēl neesmu redzējis visas prezentācijas, bet iespējams šis zirgs un rati tiks pieminēti vēl un vēl un vēl, bet ne par to ir runa. Mēs redzam Rīgu, pagājušā gadsimta sākumā, un šajā bildē, kas man likās interesanti, tā raksturo tā laika publisko vai privāto, bet pakalpojumu nozares specifiku. Daudz profesijas, kas šajā laikā bija, mēs redzam gan kučierus, mēs zinām, ir kalēji, kas apkalpo šo biznesu, ir arī pārtiks ķēžu piegādes, kas piegādā pārtikus, staļiem un tā tālāk un tā tālāk. Un tā ir tā laika ekonomika, tā laika publiskie pakalpojumi. Un tad mēs nonākam tai pašā vietā tikai jau pēc vairākiem desmitiem gadu. Un ko mēs tur redzam? Mēs redzam pazīstamo māju. Tā ir stabila vērtība un paliek. Mēs redzam, iela nedaudz modernizētā, ir infrastruktūra, ir uzlabojusies, bet principiāli tā pata. Bet mēs redzam pilnīgu transformētu publisko pakalpojumu un ar to saistīto darbinieku pakalpojumu struktūru piegāžu ķēdi principiāli maiņa. Visas tās profesijas, kas bija tajā laikā svarīgas, ir mainījušās. Un tāpēc arī runājot par publiskās pārvaldes modernizācija, transformācija, kas izmanto digitālos rīks, mums ir jāskatās arī to, kādā veidā tad mēs pārējot uz jaunu stāvokli, un man ļoti labi arī patika Duncan kunga prezentācija. Šeit būtu jābūt trešai bildei 2035. Gads, un ko mēs redzētu tur? Mēs redzētu to pašu ielu, to pašu māju, bet mēs redzētu attīstītu infrastruktūru, sakaru infrastruktūru, kas nodrošina pašbraucošās automašīnas, cilvēki, kas pārvietojās ar elektromobīļiem vai elektroierīcēm, iespējams, viņi būs apkārta dažādām digitālām ierīcēm,
5G tīkla infrastruktūru mēs redzēsim. Iespējams, jau 35. Gadā būs 6, nu 6G noteikti, varbūt arī pat 7G. Bet tā galvenā svarīgā tēze, ko es gribēju teikt, ir tas, kad mēs runājot arī populisko pakalpojumu pilnveidu, mēs skatāmies uz priekšu un sagatavojam savu sabiedrību, mūsu iestāžu darbiniekus nākošajam lecienam un attīstam viņus, lai viņi būtu gatavi šim posmam. Ja mēs runājam par Eiropu, tad šī vīzija, kādai tad ir jābūt efektīvai un nākotnes publiskai pārvaldei, balstās uz trīs principiāliem jautājumiem. Ir atvērti procesi, atvērti pakalpojumi un atvērti dati. Ko tas mums dod? Pirmām kārtām šāda sinerģija šiem trījiem jautājumiem virza mūsu uz inovācijām. Inovācijām tieši publiskajā pārvaldē. Un ko šīs inovācijas publiskajā pārvaldē dod mums? Tas ir pakalpojums un mūsu primārais mērķis ir sabiedrībai pakalpojumu sniegšana un nodrošināšana. Un šie pakalpojumi, kas daļ šīm inovācijām uzlabojās, mūs noved pie mūsu svarīgākā jautājuma ir mūsu iedzīvotāji apmierinātība ar tiem pakalpojumiem, ko sniedz valsts. Šī apmierinātība ir svarīga mums gan no tā, ka mēs vēlamies, lai mūsu iedzīvotāji dzīvotu tādā valstī, kur ir prieks dzīvot, tad, kad ir nepieciešami šie pakalpojumi, viņi tos saņem un bauda dzīvi un paliek uz daudzām paaudzēm arī nākotnē. Vēl viens svarīgs fakts, ko šī platforma un šo principu ievērošana ir noteikti valsts pārvaldes reputācija. Jo valsts pārvaldes reputācija ir viens no arī tādiem valsts stabilitātes stūrakmeņiem, kas palīdz mums rast šo dialogu ar iedzīvotājiem, palīdz noturēt šo iedzīvotājus un palīdz arī justies iedzīvotājiem laimīgiem mūsu valstī. Šīs sešas tēzes, es teiktu, seši baušļi būtu jums, kā valsts, vismaz tie, kas pārstāv valsts pārvaldu pašvaldības, jāņem uz borta runājot par pakalpojumiem. Un ikreiz, kad jūs runājat par savu jaunu pakalpojumu esošo pilnveidu, ir jāaiziet caur šitam filtram. Jo šī personalizētā attieksme, kad mums ir jādod iespēju iedzīvotājiem izvēlēties pakalpojumu piegādes kanālu, kādā veidā viņam tas ir ērtāk, protams, mēs varam viņu virzīt uz efektīvākiem digitālajiem kanāliem. Noteikti sabiedrībai ir jānodrošina veicinošu pakalpojumu. Ja iestādēm ir jābūt iniciatīvai, kas nāk un sniedz un izdomā jaunas pakalpojumus, ko iedzīvotājs iespējams intuitīvi jūt, ka viņam vajadzētu, bet nu, viņš vēl līdz galam nav nodefinējis to. Runājot par caurspīdīgumu, iedzīvotājiem un sabiedrībai ir jāredz un jāsaprot, kāpēc valsts pārvalde ir pieņēmusi vienu vai otru lēmumu vai nodrošinājuši vienu vai otru pakalpojumu tādā vai otrā veidā. Un šī izpratne veidzina atkal šo uzticību un reputāciju. Uz sadarbību vērst sabiedrību mēs ņemam palīgā iedzīvotājus pakalpojumu pilnveidā un viņu digitalizācijā, lai saprastu, vai šis jaunais pakalpojums, vai šis digitālais rīks, kas tiks piedāvāts, vispār viņus interesē, vai viņi ir spējīgi viņu uzņemt, vai interfeisi, ko mēs izmantojam, ir pietiekoši intuitīvi, lai cilvēks ar dažādām prasmēm spētu izmantot un nodrošināt piekļuvu. Un arī noteikti koprade, kur mēs kopā strādājam, un, protams, kontekstuālais princips šeit ir vairāk domāts iestādēm, kad jūs saprotat, kāpēc konkrētais pakalpojums tiek nodrošināts iedzīvotājiem, bet arī kā viņš iet kopā kopējā pakalpojumu grozā vai pakalpojumu ķēdē, ko iedzīvotājs saņem ne tikai savas iestādes, bet arī iestāžu griezumā. Ja mēs runājam par šo ekosistēmu, par ko arī runā vairāki Eiropas Savienības dokumenti, svarīgums ir svarīgi nodrošināt miedarbības starp iestādēm. Miedarbības starp iestādēm ir tas, ka mēs redzam iedzīvotāji un iestāžu kopu, kas nodrošina šos pakalpojumus. Bet nemazāk svarīgi, ka šajā ekosistēmā tiek nodrošināta efektīva sadarbība un miedarbība ar pārējām ieinteresētām pusēm, kā iedzīvotājs, sociālie partneri un, protams, privātais sektors, gan no privātā sektora vajadzības apzināšanas, gan arī no privātā sektora
spēju apzināšanas un izmantošanas efektīvas valsts pārvaldes modernizācijas un digitālo rīku īstenošanas. Ja mēs runājam par šo transformāciju digitālajā laikmetā, mēs virzamies uz aizvien lielāku un faktiski tikai digitāls principu ieviešanu arī valsts pārvaldē, un tas prasa šo transformāciju mūsu domāšanā. Un šī domāšana, kā arī mūsu kolēģis no Lietuvas minēja, mums ir gan labā, gan kreisā puslode, un šīm domām ir jābūt racionālām no vienas puses, bet no otras puses viņām jābūt emocionālām, jo mēs servējam, mēs kalpojam mūsu sabiedrībai un nodrošinam šos pakalpojumus vislabākajā veidā. Un digitālie risinājumi ir viena no lētākajiem, ja viņi ieviest efektīvi, un ir dažādi pētījumi, tas pats Lielbritānija skatījās, ka digitālie pakalpojumi pret klātienes pakalpojumu efektivitāti var būt pat 50 reizes lētāki un efektīvāki nekā tas bija agrāk klātienē apkalpojot, izmantojot papīra dokumentus un tā tālāk. Līdz ar to ir skaidrs, ka tas ir efektīvāk. Mūsu uzdevums ir veidojot un transformēt mūsu pārvaldi, panākt līdz visefektīvākajiem risinājumiem, kas tad radīs arī šo ekonomiju. Un, protams, valsts pārvaldes reforma plāns, par ko droši vien jūs tālāk dzirdēsiet daudz detalizētāk, ir viens no tiem jautājumiem, kur digitālā stīga ir viens atbalsta instruments vai fundaments, kas palīdzēs īstenot arī reforma plānā īstenotos pasākumus. Tas viss nav iespējams bez infrastruktūras. Mēs dzirdējām fantastiskus vārdus par mūsu internetiem, tīkliem un pārklājumu tā tālāk. Svarīgākais ir ne tikai uzbūvēt, bet izmantot. Arī Mužniekungs runāja par perspektīvu par 5G jūdzi zinātniskajiem jautājumiem. Kādus pakalpojumus mēs liksim uz tā virsū? Tas ir jautājums, uz kuru ir jāatbild. Jo daudzi pakalpojumi, kas ir 5G iespējami, šobrīd arī viņus var uzlikt uz 4G vai 4G plus tehnoloģijas un sākt testēt un piedāvāt gan iedzīvotājiem, gan privātais sektors var piedāvāt sadarbības partneriem vai sabiedrībai. Tāpat laikā arī iesaistoties mūsu valsts pārvaldes organizācijām, kuras piegādā dažādas pakalpojumus. Par e-pārvaldes nākotni noteikti mēs varam teikt, kad un atsaukties uz ministra teikto, ka tik tiešām mēs esam izgājuši uz skatuvi un sākuši dejot. Guna Paidere te sēž, viņa nebija sākotnēji uz ministra uzrunu. Runa bija par to, ka viens trakais iziet dejot pie mūzikas, pārējais skatās, un tad ir otrais, kurš palīdz viņam dejot, un tad pārējie pievēlkās klāt. Tik tiešām mums ir patiesas prieks par tām iniciatīvām un uzdrošināšanos pārvaldē, kas ņem par piemēru labo praksi no privātā sektora un integrē un ievieš ikdienas dzīvē tos inovatīvos tehnoloģiskos risinājumus, par ko mēs varam būt lepni. Un tik tiešām mākslīgā intelekta jomā Latvija ir sasniegusi pasaules līmeņa rezultāts, un par to mums ir jālepojās. Mēs zinām, Gunas iestādē Rūna, ja? Dīvaina sakartība, bet nu labi. Un ir citi, ir arī privātā sektorā telekomam, un mēs redzam, ka šobrīd KISTS izveido vienotu platformu, kas būs visām valsts iestādēm iespējams izmantot virtuālos asistentus, arī papildinot to ar mākslīgā intelektu balstīt mašīnu tulkošanas rīkiem un tā tālāk. Līdz ar to, kā mēs izmantosim, cik efektīvi šīs tehnoloģijas mēs izmantosim, būs atkarīgs tikai no mūsu, no mūsu uzdrošināšanās un savstarpējās kopdarbas, lai mēs izmantotu pēc iespējas unificētus, vienreiz izstrādātus, bet daudzām iestādēm piemērojums un lietojums risinājums. Un, protams, mums jārunā par mūsu valsts pārvaldes transformāciju procesā nepieciešamajām digitālajām prasmēm. Viena lieta ir, kā mēs papildinām esošo darbinieku zināšanas, otra lieta ir svarīga, kā mēs sagatavojam mūsu jauno paaudzi, kuru mēs ceram, kas papildinās valsts pārvaldes rindas. Runājot par jauno paaudzi,
Šeit pirms pāris mēnešiem bija ar Latu organizētais hakatons tieši digitāliem jautājumiem. Šeit bija pilna zāle, tā kā jūs ar jauniešiem no 13 līdz 19 gadiem, visi viņi bija pamēģinājuši programmēšanu. Man liekas, kaut kādi 50% bija uzprogrammējuši reālu produktu. Un no šiem cilvēkiem, kādi 10 pateica, ka viņi jau ir pārdevuši savos 15 vai 17 gados izstrādāto digitālo risinājumu. Līdz ar to mums ir pārliecība par to, ka jaunieši var. Es redzu zālē arī sēž pārstāvi no Liepājas jaunieši, kas uzņemās iniciatīvas un spēj aizraut uz sevis citus kolēģus un jauniešus, lai šīs digitālās prasmes tiktu izmantotas arī praktiski gan privātajā sektārā, un kas ir svarīgi mums, ir, lai arī šīs inovācijas ienāk ikdienas dzīvē arī mums. Tātad runājot par nākotni un attīstību, viens jautājums ir valsts pašvaldība procesa digitalizācija, kā es minēju, viens no svarīgākajiem tieši valsts pārvaldes un pašvaldība, šeit es gribētu uzsvert, mēs esam kopā valsts un pašvaldība, ja mēs runājam par digitāliem risinājumiem. Iedzīvotājiem ir pilnīgi vienalga, kurā iestādē tiek radīts vai sagatavots piegādai pakalpojums. Viņam interesē pakalpojumu saņemšana līdzvērtīgā kvalitātē, vai tā ir valsts iestāde, vai tā ir pašvaldības iestāde, vai tā ir Rīga, vai tā ir Zilupe. Ir jābūt pilnīgi vienādi nodrošinātiem pakalpojumiem, jebkuram iedzīvotājiem un tā tālāk. Pakalpojumu popularizēšana ir viens no jautājumiem, kā mēs efektīvi nodrošinām, ka iedzīvotāji zina, ka tādi pakalpojumi un digitālie pakalpojumi mums ir pieejami, jo arī mainīt vai transformēt viņu domāšanu uz to, ka pirmām kārtām vajadzētu nodrošināt vai saņemt elektronisko pakalpojumu, pēc tam iet ierasto iemīto taciņu uz tuvāko klientu apkalpošanas centru, tā ir domāšanas maiņa un iedzīvotāja paradumu maiņa. Viens pietura aģentūras pieeja arī viens no jautājumiem, kā mēs fizisko pasauli pārliekam uz digitālo pasauli. Un arī runājot par vienotiem klientu apkalpošanas centriem vai valsts iestāžu klientu apkalpošanas centri, mūsu ministrijas uzstādījums ir, jums jāredz šis cilvēks tikai vienreiz dzīvē fiziski. Otrā reizē viņam jāsaņem šis pakalpojums ir elektroniski. Un lai to nodrošinātu, viņam ir jābūt gan zināšanām šīm prasmēm, gan arī labi izstrādātam un piegādātam pakalpojumam. Lai to nodrošinātu, mēs esam centušies, un kas ir svarīgi, šiem cilvēkiem nodrošināt digitālos rīkus, jeb apbruņot viņus ar labiem, uzticamiem un drošiem digitāliem rīkiem, lai viņi var peldēt šajā digitālajā jūrā, izmantot digitālos pakalpojumus, nebaidoties ne par drošības riskiem, ne par finansu uzbrukumiem, ne par kādiem citiem. Un tam mērķim šobrīd arī mēs stiprinām nacionālās identitātes ekosistēmas elementus, EID karte, e-paraksts drošais, mobīlais e-paraksts, šie tie rīki, ar ko cilvēki var justies drošs un papildus jau varbūt arī privātā sektora izstrādātajiem risinājumiem nodrošināt šo ērtumu un piekļuvu šiem pakalpojumiem. Mūsu devīze ir EID un e-paraksts ir universāla atslēga digitālā vidē. Ne tikai publiskajam sektoram, bet arī sadarbība ar finanšu sektoru ļoti pozitīva, ar privāto sektoru, kur mēs aicinam, rosinam viegli, uzspiežam šo integrāciju, bet uz kopēju sadarbību un kopēju mērķu sasniegšanu virzīt. Un noslēgumā, tad, ja mēs runājam par 360 grādiem, tad mums būtu jāsaprot, kur mēs esam. Un jāpieņem arī katram priekš sevis lēmumi vai apņemšanās, kā mums kļūt labākiem. Un kā mums kļūt labākiem, arī kolēģis no Lietuvas mums parādīšos viņa prāt jautājums, kas ir svarīgi. Viens no raksturētājiem ir digitālās ekonomikas indeks. Jūnijā būs jaunais pētījums. Mēs esam viņu redzējuši, bet teikt mēs par to viņu jums nedrīkstam. Bet pēc pāris nedēļām jūs redzēsiet rezultātus. Un kas ir svarīgi, tas, kad pārvaldes jomā mums ir labi rezultāti,
cilvēki māk lietot internetu un dažādas tos rīkus izklaidēju un citām lietām. Jā, bet ir divas lietas, kas ir savstarpēji ļoti būtiski saistītas un kas var ietekmēt arī gan e-pārvaldes sniegumu, gan arī cilvēku prasmes. Ir šīs divas lietas – cilvēku kapitāls, kur ir jāpieņem nekavējoši un, es teiktu, agresīvi lēmumi, lai mainītu iedzīvotāju, taiskaitā bērnu, prasmes digitālajā jomā, lai nodrošinātu gan pašas sabiedrības digitālo briedumu, gan arī materiālos resursus. Ja mēs varam par datoru speciālistiem teikt kā par resursu priekš IKT industrijas, tad jā, tad un arī, lai iedzīvotāji, tie, kas darbojās privātajā sektorā, šīs prasmes izmantot arī savas uzņēmēja darbības digitalizācijai un efektivitātei tādā veidā. Kā to darīt? Nu, paskatāmies arī uz dinamiku šiem rādītājiem. Mēs varam saglabāt savu vietu Eiropas valstu reitingos ar vienu nosacījumu. Mēs saglabājam, ja mēs kaut ko daram, jo pārējie arī dara. Ja mēs gribam uzlabot savus rādītājus, mums ir jākustās mazliet ātrāk. Un ja mēs gribam, tiksim, no pēdējām praktiski vietām iekļūt vismaz vidū, mums jākustās 3-4 reizes ātrāk nekā visi tie, kas ir virs mums. Līdz ar to mūsu ministrijas aicinājums un šī fóruma viens no mērķiem ir mobilizēt mūsu zināšanas, mobilizēt mūsu spējas un gan valsts, gan privātais sektors, akadēmiņi kopā lemt, kas tad ir šis nekavējošie rīcības, kas dos iespējams izglītības jomā, sākot no skolām, iespējams bērndārziem un augstākā izglītībā, pēc iespējas ātrāka efektu. Mums nepietiek, ka šodien tiek izdomāts kāda neliela rīcība, kurai būs efekts pēc 15 gadiem. Tas nedar, diemžēl. Ir jābūt īstermiņa risinājumiem, kā paaugstināt šos rādītājus un kā nodrošināt sabiedrību un industriju ar nepieciešamo speciālistiem. Tādi mēs bijām, es nezinu, cik gadus, nu, varbūt 10, nu, 15 noteikti tādi bija, un kāpēc es uzliku šo bildi, lai mēs saprastu, ka viena lieta ir dokumenta aprite, mēs esam pārgājuši uz elektronisko dokumenta aprite, un šis process ir prom, bet šajā bildē ir ļoti skaidri pateikts, ka valsts pārvalde ar birokrātisko barjeru ir nesadarboties spējīga ar sabiedrību. Tāpēc nojaucot šo barjeru, nojaucot šos dokumentus, pārliekot viņu uz ērtāku un efektīvāku tehnoloģisko risku, transformēt faktiski arī šī ierēģiņa domāšana, mēs virzamies uz sabiedrību, kas izmanto jaunās tehnoloģijas, kas izmanto risinājums, lai nodrošinātu jaunatnei, vecākas paaudzes cilvēkiem tos risinājumus ar tiem līdzekļiem, kādi ir viņiem ērti, ko viņi saprot un kādā veidā tad nodrošina šo ilgtermiņa valsts digitālās transformācijas rezultātu baudīšanu. Un valsts pārvalde noteikti ir tas, kas sniedz šo digitālās palīdzības rokas sabiedrībai, un es ceru, ka mēs būsim visi kopā apvienojušies. Es teicu, domāju, kur ir tā roka valstī, tā digitālā vai tā parastā. Mēs esam digitālā roka, kas sniedz pakalpojumus, kas palīdz sabiedrībai un kas ved mūs visus kopā uz tādu valsts pārvaldi, uzņēmējdarbības un ekonomikas attīstības līmeni, kad mēs varam būt arī tajos reitingos par GDP un pārējiem jautājumiem līdzvērtīgi mūsu Skandināvijas, Baltijas jūras valstu līmenim. Paldies par uzmanību, vēlu jauku dienu un iedvesmojušas turpmākās runas. Paldies jums! Paldies! Paldies Beļskungam! Ātras jautājums mums ienāca, kas prasās pēc ātras atbildes. Kā valsts var ietekmēt pašvaldības, lai to pakalpojumu būtu kvalitatīvi? Man patīk tāds dialektisks nodalījums – valsts un pašvaldības. Ja mēs skatāmies juridiski, tad valsts pārvaldes tur ir plašāks interpretējums. Protams, šajā situācijā mums jāsaprot, ka pašvaldībām ir savas autonomās funkcijas un viņas īsteno normatīvos aktos noteiktus uzdevumus, bet ekonomikai un
iedzīvotāju apmierinātībai ir primārie faktiski elementi, kuri noteiktu arī šo miedarbību starp pašvaldībām. Kā mēs runājam, kad ir jāintegrē valsts pārvaldes sistēmas, jāveido koplietošanas risinājumi, ir tieši tas pats arī pašvaldības sektorā. Viņi var, ir Latvijas pašvaldības savienība, kas ir organizē kopā, kas viņus apkopo, kas idejiski arī pauž to kopēju viedokli, bet ekonomiskais efekts no kopdarbības vienmēr ir daudz lielāks. Un nav pieņemama situācija, kad IT risinājums tiek pārdots 119 reizes, nu tāpēc, ka tā sanāk, kāpēc, ka nevar vienoties, bet ir jābūt koplietošanai ekonomika un, protams, iedzīvotāji dzīvo dažādās pašvaldībās, viņi kustās no viens uz otru pašvaldību dažādu iemeslu dēļ, un arī nav pieņemami, kad vien un tie paši vai līdzīgi pakalpojumi, nu, vēsturiski ir bijuši dažādi, ja, kas viņus iedzena nelielā stresā. Bet to mēs labojam lēnā garā, kopā ar pašvaldību savienību. Digitālā roka noņem reģionālo stresu. Paldies, paldies, aplaus Beļskuģam. Un šajā mirklī, kad mēs domājam par digitālo pasauli, aicinu nākamo runātāju Girtu Bērziņu, Finanšu nozares asociācijas digitālās transformācijas komitejas līdzpriekšsēdētāju. Jums ir ļoti garš pietiekam nosaukums. Uz Svedbank grupas digitālās stratēģijas vadītāju, Facebook lietotāju, droši vien arī to es piedomāju pats klāt. Lai jums laba runa. Ar aplausiem. Paldies. Girts Bērziņš. Mēģināšu nožonglēt ar šo mikrofonu un šo rādītāju, jo man bišķiņ pierakstīts jo daudz slaidu, un lai nepāriet pār laikam, bet, nu, kā parasti publiskais sektors paņēma labāko mikrofonu, bet, nu, labi. Tā raujam vaļā. Tad, jā, pirmais slaids, jā, ievads slaids, un mūs šajā dienā ievadīja Mužnieku kungs, un, ja mēs ticām zinātniekiem, tad... Nu, mēs visi dzīvojam nepārtraukta evolūcijā, vienkārši tas evolūcijas laiks, tā evolūcija notiek brīžiem tik lēni, ka mēs to tā kā ar acīm nesaskatam, bet, nu, zinātnieks saka, tas kaut kur fonā notiek. Ja mēs ticam, protams, Rainim, atkal, nu, tas jau vienreiz tik citēts, ja, tad pastāvēs tomēr, kas pārvērtīsies. Ja mēs ticam sajūtām, tad tomēr brīžiem atsevišķas lietas virzās daudz ātrāk nekā šodien, nekā tas bija vakar. Un viens no šiem pārmaiņu katalizatoriem, protams, ir tehnoloģijas, tieši tāpēc digitālā transformācija. Un ja mēs ticam vienam citam zinātniekam, Gordonam Mūram, tad katrus divus gadus šīs tehnoloģija iespējas dubultojās. Jautājums, protams, cik mēs daudz no tām iespējām paņemam, bet ik pa laikam mēs paņemam tādām lielām porcijām, un tad tā dzīve sāk skriet diezgan ātri. Un tad, kad tā dzīve skrien diezgan ātri, tad mēs sakam, ka tā nav evolūcija, droši vien tā ir revolūcija, vai es cerams, ka ne re-evolūcija, ja būtu tā kā atpakaļ gaitā, bet, nu, turpmāk viss tā kā uz priekšu. Un digitālajā jomā, acīm redzami, mēs sajūtam, ka mainās lietas ne tikai tas, ko mēs darām, bet šodien sāk palikt arī nozīmīgi tas, kā mēs darām, un, nu, jau parādās arī jautājums, kas tad to dara. Ja? Un mēs ļoti labi sākam sajust, ne tik ātri, jā, mēs sākam sajust, ka mēs dzīvojam kaut kādā revolūcijā, un tiek uzskatīts, ka mēs dzīvojam 4. Industriālajā revolūcijā vai 2. Informācijas tehnoloģija revolūcijā, un ar ko tad šī revolūcija būs raksturīga, un mēs tiešām vēl viņā, mēs viņā tikai šobrīd ieejam, un tās sajūtas būs acīm redzam līdzīgas nekā pirms, nu, nedaudz vairāk kā gadsimta piedzīvoja mūsu senči, izbaudot 2. Industriālo revolūciju, proti, kad mašīnas tajā laikā automatizēja mehāniskos darbus, tad šobrīd mašīnas sāk automatizēt domājošos darbus. Un tas otrais informācijas tehnoloģija revolūcijas vilnis nozīmē tieši to, ka mašīnas sāk nostāties pirmajā līnijā, ka mašīnas sāk kļūt par primārajiem domājošo rutīnas darbu veicējiem, un cilvēki sāk apkalpot mašīnas. Mums ir jāsāk pieņemt šī patiesība. Mums ir jāsāk pieņemt patiesību, ka liela daļa no mūsu darbiem, ko mēs šodien šeit visi daram, tuvākajā laikā daudz elegantāk spēs veikt mašīnas. Proti, ja mēs šodien apstrādājam lielu daudzumu informācijas apjomu, mēģinām pat izdarīt kaut kādu secinājumu, tad rītdien to daudz ātrāk, efektīvāk izdarīt.
trīs mašīnas. Varētu domāt, ka tūlīt tad ir, nu, nākamais solis ir cilvēks 0-0 un mašīnas, nezinu, 10-0, bet par laimi tas tā nav, jo šķiet ir viena liela sfēra, kur cilvēcei vēl ir patvērums, tā ir radošā sfēra. Lai gan arī tajā jau ir zināms, ka, nu, mašīnas vēl nav pirmajā gluži līnijā, bet otrajā līnijā palīdzot kaut ko sintezēt jaunu, protams, mašīnas tiek izmantotas. Un ejot cauri šīm revolūcijām, protams, ir daudzas labas lietas notiek, bet veidojās arī daudzi tādi, nu, izšķiršanās momenti. Un es teiktu, ka mums ir jāskatās uz lietām, kas īstenībā sāk stāvēt pāri šai konkrēti informācijas tehnoloģija revolūcijai, par lietām, kuras ietekmē un ietekmēs mūs nākamos 10, 15 un varbūt pat nākamās 1000 gadus. Un šodien es gribētu jūs uzmanībai piedāvāt septiņas šādas, nu, es mēģināju viņus nosaukt par dištendencēm, jā, angliski megatrends, domāju, kā lai latviski iztulkojam. Tātad septiņas dištendences. Un sāksim ar, tā, žonglēju, jā, sāksim ar pirmo. Un kā baņķierim, man droši vien, vai finanšu nozars pārstāvim, protams, jāsāk ar riskiem. Ja? Tātad Pasaules ekonomikas fórums šajā digitalizācijas laikmetā, risku, galveno risku, kas ir saistīts ar informācijas tehnoloģijām, protu datu krāpšanu un zādzības, klasificē kā risku numur 4. Tas nav risks numur viens šobrīd pasaulē, lai gan mēs dzīvojam šajā 4. Industriālajā revolūcijā. Risks numur 3, tās ir dabas katastrofas. Tie ir dabas katastrofu riski. Risks numur 2, tā ir cilvēces nespēja ierobežot klimata pārmaiņas. Un risks numur 1, tie ir ekstrēmi laikapstākļi. Un ja līdz šim bija jautājums, vai šādas lietas iestāsies, tad tagad ir absolūta skaidrība, ka šīs lietas iestājās un arvien biežāk. Un jautājums ir tikai ar cik lielu ietekmi, ar cik lieliem ekonomiskiem zaudējumiem. Un vai planēta sasilst, tas vairs nav jautājums. Jautājums ir tikai par cik grādiem. Jautājums ir, cik daudz ledā izkusīs un cik tas samazinās biodaudzveidību. Cik skarbākā pasaulē mēs un galvenokārt mūsu bērni un mazbērni dzīvos. Tas ir risks numur 1 – klimata izmaiņu ietekme. Otrā lieta, kas ir acīmredzami saistīta ar pirmo, kas tad ir cēloni šīm klimata izmaiņām? Tā ir resursu patērēšana pāri atražošanas spējām, proti tie ir izzūdošie resursi. Un tie nevienmēr ir ogļūdeņraži, par ko mēs esam ierasti runāt, naftas produkti. Sāk izzust arī smiltis. Ja? Silīcija dioksīds sāk tikt patērēts pāri līmenim, ko daba spēja atražot. Jā, arī dēļ atjaunojamās enerģijas iegūšanas un citām lietām ar mikroprocesoru ražošanu saistīt. Jā, ir daudz pārsteidzošas lietas, un, protams, ir arī pārsteidzoša lieta, kas varbūt nav nemaz tik pārsteidzoša, ka upuri tam pārtēriņam bieži vien ir tie, kas pie šī pārtēriņa nav vainojami. Jo valstis, kas lieliski māk izsmelt resursus, bieži vien gūst papildus labumu un spēj sevi labāk pasargāt no šiem neparedzētajiem dabas apstākļiem. Un valstis, kas dzīvo lielākā harmonijā ar dabu un tieši lielākas triecienas no dabas. Tāda ir mūsdienu realitāte. Nākamā lieta numur 3. Jā, šī ir, nu es ieeju tādā nedaudz politiskā lauciņā, bet šeit ir runa arī par valsts pārvaldi. Tātad, kas notiek ar valsts pārvaldi? Jā, cilvēki, acīm redzami, šajā informācijas laikmetā sāk apjukt. Ar katru dienu arvien vairāk informācijas tiek digitalizēts, nu jau laikam nav nekas, kas vairs nav digitalizēts, un šī informācijas gūzma gāžās par cilvēkiem, un cilvēkiem ir jāpieņem arvien vairāk lēmumus.
un tās kļūst grūti, tad varbūt mūsu smadzenes pietiekami ātri neevolucionē, tās nerevolucionē katrā ziņā. Un, protams, ir vēlme brīžiem patvērties no šīs lēmuma pieņemšanas. Un tad tie, kas piedāvā šīs vienkāršotās atbildes, bieži vien tiek atzīti par labu esam līderiem. Bet viņi jau neapstājās ar to, ka nokļūst šajās vadošajās pozīcijās. Viņi sāk svītrot demokrātiskās institūcijas, viņi sāk izmantot tehnoloģijas, lai... kā daži no viņiem saka, vienkāršot mūsu izvēles. Jo, ja kaut kas ir aizliegts, tad dzīve ir vienkāršota, tāpēc, ka ir ļoti skaidra atbilde. Nē. Ja jums ir kaut kas atļauts, nu tad jums ir pārāk daudz izvēles iespējas. Tā kā trešā lieta, ar ko mums pasaulē ir jārēķinās, un arī acīm redzami Latvijā, mēs esam daļa no pasaules, nekādu mēs nevaram tik atraut, ir šīs globālās spēka izmaiņas. Tā, lieta numur 4. Jā, no politikas nonākam pie biznesa. Arī biznesā notiek tehnoloģija diktētas pārmaiņas, ļoti būtiskas pārmaiņas. Un ir skaidrs, ka uzņēmumi vairs vieni paši nespēja atrisināt nu jau hiperprasīgo klientu vajadzības vai vēlmes dažkārt. Un uzņēmumi, lai sekmīgāk apkalpot klientus, apvieno savus spēkus, veido platformas. Mēs acīm redzam, dzīvojam platforma ekonomikas realitātē. Un nu jau ir par vēlu domāt, vai tas ir labi, vai tas ir slikti, ka viena liela platforma kļūst, vai dažas lielas platformas kļūst par galveno saskarsmi ar klientiem. Un ja jūs nesat šajā platformā, tad jums ir ļoti grūti iegūt šīs attiecības ar klientiem. Skumji ir tas šajā brīdī, ka ir būtībā divas dominējušas nometnes, ja, GAFA un BAT, ja, tad attiecīgi no ļoti daudz no uz rietumiem no mums un ļoti daudz uz austrumiem no mums. Eiropa šī ziņā, un es šeit Zilgālu kungam negluži piekrīt, te tehnoloģija nav vainīga. Te ir vainīga fragmentētā Eiropa. Un Apple un tam līdzīgi attīstās ne jau tāpēc, ka ir kaut kāda valsts politika pieņemta vai tehnoloģija valsts ir atzinusi par labu esam, bet tāpēc, ka Apple'am un WeChat'am un Tencent'am un Ali ir eleganti iespēja ieskrieties savā mājas tirgu ar vienveidīgu likumdošanu un pēc tam mērogoties pasaulē. Un tā ir Eiropas liela problēma. Nākamā lieta. Protams, kad biznesā mēs arvien sākam vairāk izmantot informācijas tehnoloģijas, un mēs sākam saprast, ka pirmajā darba veikšanas līnijā nostājās roboti, izaicinājums veidojās ap izglītību un nodarbinātību. Ja, ļoti loģisks secinājums, protams. Ja. Bet ir jāsaprot, ka šī brīdī mēs nonākam pie būtiskām izmaiņām, kādā veidā mēs šo izglītību iegūstam. Un man liekas ļoti simboliski, ka mēs šodien atrodamies Latvijas universitātē. Un Latvijas universitāte, protams, ir ar garu vēsturi un arī kaut kādā brīdī ir man izražojis kā zināšanu produktu. Bet acīm redzam, man ir laiks atgriezties un daudziem ir laiks atgriezties universitātē. Un mācību iestādēs, jo mums kā cilvēkiem ir jāsāk konkurēt ar mašīnām. Un kas notiek ar mašīnām? Mašīnām regulāri notiek programmatūras atjaunošana. Tiek iebarotas jaunas iemaņas, tiek salabotas vecās kļūdas. Līdz šim cilvēks bija pieredos, izmācamies skolā, izmācamies universitātē, un pēc tam nākamos 20-30 gadus nu, bliežam. Ja? Nu, tā vairs nebūs. Nākamā lieta. Protams, runājam par cilvēkiem, par izglītību, par demogrāfiju. Kā tad mēs dzīvojam? Kā tad mēs dzīvosim kopā? Un, ja pirms kādu laiku likās, ka tehnoloģijas mums dod iespēju strādāt jebkur, tad dzīvosim, strādāsim purva vidū, meža vidū un tam līdzīgi, baudīsim dabu, tendence ir pilnīgi pretēja. Notiek urbanizācija un notiek, principā var paredzēt pat nākamo urbanizācijas vilni. Un to lielā mērā nosaka arī tas, kādi darbi mums jāveic. Ja mums jāveic vairāk radošie darbi,
tad mēs ļoti labi zinām no savas pieredzes, lai ātrāk virzītos uz priekšu, mums viens otru ir jāsatiek. Mēs, protams, varam šo konferenci skatīties digitāli attālināt, bet, manuprāt, tā uztvere un tā kopā lietu sintezēšana šobrīd tehnoloģijas nespēja nodrošināt šādu emociju, šādu zināšanu pārraidi. Mēs varam kaut ko izlasīt, bet mēs nevaram to izjust, acīm redzam, ja mēs neesam klātienē. Tātad no kopā dzīvošanas mēs nonākam pie septītās tendences, un es teiktu pie tādas ļoti būtiskas un fundamentālas lietas, un īstenībā pat labas lietas. Cilvēks, redzot visu šos risks un izaicinājumus, sāk pārvērtēt savas vērtības. Kas ir tas, kā mēs dzīvojam, un kas ir tas, ko mēs izvirzam kā virsmērķi? Un ir cilvēku grupas, kas redzot, kā zeme sasilst, ja? Nevis tāda palmas, bet domā, ka vajadzētu atturēties no bērnu radīšanas. Dažādu apstākļu dēļ mazināt pārapdzīvotības efektu, bet šīs sievietes, ko jūs redzat video, viņu apziņa ir tāda, ka bērni saskarsies ar šiem ekstrēmiem laikapstākļiem. Un viņi vēlās šos bērnus pasargāt, ja? Un viņi to pieņem kā dzīvesveidu. Neradīsim bērnus. Ja? Jā, Bezkungs rādīja bildi Rīga un prognozes pēc 35. gadā, ka mēs redzēsim automašīnas atļautos izaicināt. Zirgus mēs droši neieraudzīsim, bet es cerēšu, ka tur būs vairāk varbūt velosipēdi vai tam līdzīgi pārvietošanas līdzekļi. Jo viena no pilsētām, kas pasaulē šobrīd piedzīvo strauju urbanizāciju, ir Oslo. Ziemeļvalsts, jā, inovācijas un tā tālāk, bet Oslo ir pieņēmusi koncepciju, ka pilsēta būs nevis automašīnām, bet būs cilvēkiem. Jā, un iespējams, ka laukums pirms Rail Baltic stācijas būs vairāk atvēlēts cilvēkiem, nevis automašīnām. Labi, tik daudz par tādām nedaudz skumjām lietām. Ja? Tagad nedaudz par jautrākām lietām. Tad kādi scenārijas tad mēs no šī redzam? Ko tad mums no visa šī paņemt? Un šeit es padalīšos ar mūsu secinājumiem Svedbankā, kādas mēs scenārijas veidojam. Un scenārijas mēs veidojam sekojoši, ka mēs paskatāmies, mēs ņemam iedvesmu no tehnoloģijām, jo, protams, mēs uzskatām, ka klients ir galvenais, un klients ir tas, kas kaut ko no uzņēmumiem pieprasa. Bet kur klients ņem iedvesmu? Klients ņem iedvesmu tehnoloģijās. Tehnoloģijās parāda iespēju, klients pieņem šīs iespējas, pieprasa no biznesa, un tad esot konkrētā nozarē, tev ir konkrēts produkts vai servis jāpiegādā. Un tātad sākam ar tehnoloģijām. Tātad pirmā lieta tehnoloģija pasaulē, tā ir modularizācija un, es teiktu, tāda dišsavienojamība, ja? Hyperconnectivity. Jebkura lieta, jebkurš servis mūsdienās tiek standartizēts līdz mazākajam komponentam, un katrs komponents tiek pārvērtēts, vai tas ir labākais, ko es varu sniegt. Jo, ja jūs neveidosiet savu vērtību ķēdi no labākajiem komponentiem, visdrīzāk jūs tiksiet vājākais ķēdes posms, jūs pazaudēsiet visu ķēdi. Par laimi tehnoloģijas mūsdienās ļauj tiešām standartizēt atsevišķu pakalpojumu moduļus un veidot šīs vērtību ķēdes, un parādoties ar vienu jaunas paaudzes sakariem, šie moduļi sāka savā starpā eleganti sazināties. Nākamā lieta, protams, ir datu izmantošana. Ja? Tad jau datus ne tikai ģenerē cilvēki, bet arī lietas. Un mēs sākam iemācīties apstrādāt šos datus. Mēs strukturējam šos datus, dažkārt arī nav nepieciešams strukturēt. Kam dēļ ir nepieciešami šie dati? Protams, tie ir nepieciešami trešajai tehnoloģiju tendencei. Tā ir robotika, mašīnu mācīšanās, mākslīgais intelekts. Bez šīs otrās komponentes, šī trešā komponenta vienkārši nepastāv. Ja? Vai viņi pastāv tīri kā teorētiska koncepcija. Tātad šīs ir trīs galvenās tehnoloģiju lietas, kas jāņem vērā, saprotot, kā mēs būvējam savu biznesu. Ko no šī visa paņem patērētāji? Patērētāji, ieraugot šo modularizāciju un dišsavienošanos un iespēju kombinēt pakalpojumus tieši kā viņi to grib, viņi, protams, pieprasa, lai pakalpojums ir pirmām kārtām nekavējošs, uzreiz, instant, un šis pakalpojums ir pieejams jebkur. Vai laiks, kādā mēs šodien dzīvojam, ka vienu pakalpojumu, lai saņemtu, mēs ejam
vienā lietotnē, pēc tam, teiksim, privātā sektorā, pēc tam mēs dodamies uz valsts sektoru, pēc tam mēs dodamies uz trešo, un tādā veidā mēs komplektējam savu patieso vajadzību, šie laiki tūlīt beigsies. Klienti, iedzīvotāji, uzņēmumi pieprasīs. Šeit ir konkrēta mana vajadzība, un šī vajadzības brīdī ir jāsanāk bankas pakalpojumam, publiskā sektora pakalpojumam, apdrošināšanas pakalpojumu, jebkuram citam, un tā ir viena interakcija. Viena interakcija, man šo pakalpojumu vajag, un dati plūst uz šo pakalpojumu. Caur standartizētiem interfejsiem, caur elegantu savienojamību. Protams, cilvēki saprot, ka, lai šie pakalpojumi šādi darbotos, mums ir jādod piekrišana, konsents, šos datus apstrādāt. Un šeit mēs nonākam tādā dilemā, ka no vienas puses cilvēki, protams, būs ļoti gatavi dalīties ar saviem datiem, bet saprotot riskus, kas no tiem pastāv. Ja mēs redzēsim, ka šie dati netiek izmantoti mūsu labā, tad ar vienu klikšķi vai pat ar vienu domas gājienu mēs šo datu apstrādes atvēlējumu atsauksim. Ja? Tad nākotni ir, protams, brīvā datu plūsmā, bet iedzīvotājs, indivīds ir šo datu īpašnieks. Neviens uzņēmums, neviena valsts iestāde nav datu īpašnieks. Ja? Mans laiks jau iet uz beigām. Tā, ja mēs runājam, kādās tad saskarsmēs, kādos interfejsos cilvēki vēlās šos pakalpojumus saņemt, paradoks ir tāds, jo tālāk attīstās tehnoloģijas, jo cilvēciskākus interfejsus mēs pieprasām. Ja sākumā interfejsus mums bija, atcerties, binārais kods, heksadecimālais kods, pēc tam bija GUI un tam līdzīgi, rītdiena vai jau šodiena ir dabisks valodas interfejs. Jūs sarunājaties ar pakalpojumu sniedzēju, un pakalpojumu sniedzējiem nevajag konkrētā vārdu secībā ar atslēgas vārdiem. Jūs varat vienkārši paprasīt, varat varbūt kaut kādā brīdī padomāt, un šis pakalpojums mums tiks piegādāts. Ja? Un starp citu ID kartes un visādi citu brīnumu, tā ir ne tikai vakardien, tā ir aizvakardien. Rītdien ir, jūs pats esat vislabākais identifikators. Ja? Prieš kam ir vajadzīgi fizisks pasaules objekts, kas jūs identificē. Jā, un tātad kā biznes risina šīs vajadzības, kā viņi var atrisināt? Viņi vien paši vairs nevar. Vienīgā iespēja, ne tikai biznesi, valsts pārvalde, visi kopā, vienīgā iespēja ir darīt to kopā, veidot atvērtas platformas, standartizētas platformas, lai mēs viens otru saprotam. Un saprotot arī to, ka rītdienā atkal klients neklikšinās, visdrīzāk tas būs virtuālais asistents, kas mēģinās atrast to pakalpojumu, kas, vai to komponenti, datu komponenti, kas iespējo šo pakalpojumu. Un, ja no jums viņš šo pakalpojumu neatradīs šajā standartizētajā mašīna atrodamajā formātā, tad jūs būsiet ārā no pakalpojuma piegādes ķēdes. Tā kā, ja mums šodien šķiet, ka interneta pārlūka lapa un lietotne ir augstākais, ko mēs varam klientu labā sasniegt, rītdien tas būs diezgan velts pūlis. Rītdienā pūlis būs tajā, ka jūs savus pakalpojumus modularizēt, standartizēt un padarat pieejamus jebkam, kas šo pakalpojumu sasniedz. Rītdienas pakalpojumi būs nevis automatizēti, tie būs autonomi. Automatizēti ir tad, kad klientam viņus vēl ir jādarbina. Rītdienā jūs virtuālie asistenti ļoti labi sapratīs, ko jums vajadzēs, un pakalpojumi vienkārši notiks. Jā, par klientiem runājot, par sabiedrību runājot, mēs līdz šim esam teikuši, jā, bija masu produkti, tad bija segmentu produkti. Segmentu pieeja marketingā, biznesā, principā, mirst ir mirusi, lai dzīvo segments ar S galā, viens segments, viena cilvēka segments. Jo cilvēki, izmantojot datus, daloties ar datiem, saprot, ka uzņēmums var sniegt nevis personalizētu pakalpojumu, bet individuālu, tieši tādu, kā man vajag, ar maniem datiem. Un cilvēki sagaida, ka jūs maksimizējat nevis jūsu pārdošanas pieredzi, bet manu pirkšanas pieredzi. Un tur ir diezgan būtiska atšķirība, ar kādu ideoloģiju jūs veidojat pakalpojumus. Ja? Un, protams, visi šie pakalpojumi proaktīvi asistējoši un tamlīdzīgi. Jā, tātad, ja jūs esat uzņēmums, kā tad jūs atbildat? Protams, jūs veidojat API platformu.
tas kļūst daudz pat kritiskāk nekā jums ir eleganti lietotne vai pārlūku lapa. Protams, šī ir cīņa par tiešām klienta attiecībām. Un iegūstot tiešās klienta attiecības, jūs iegūstat vienu ļoti, ļoti svarīgu lietu, visvērtīgāko lietu – uzticību, kura rezultējās atvēlējumā apstrādāt personiskos datus. Un kāpēc tas ir svarīgi? Protams, lai darbinātu mākslīgo intelektu. Un mākslīgais intelekts ir vajadzīgs, lai jūs piegādātu tiešām individuālu servisu. Cilvēciski nav iespējams katram pasaules iedzīvotājiem piegādāt individuālu servisu. Izmantojot datus un mākslīgo intelektu, tas ir eleganti iespējams. Jā, un tad ir vēl viena lieta, vēl viena būtiska lieta. Visam šim nav nekādas nozīmes, ja mēs nemērķējam dzīvot ilgtspējīgā pasaulē. Un ja mēs neveidojam pakalpojumus, kas ir ilgtspējīgi un kuru mērķi ir uzlabot pasauli, nevis izmakšķerēt vērtību no pasaules. Un kā mēs šos pakalpojumus būvējam, mēs viņus būvējam kopā, kopā radot jauno vērtību. Jā, un tad, 30 sekundes. 30. Jā, nu tad tieši tik, cik man vajag. Tad atceramies 3+1 lietu. API or die, tad darba valoda ir angļu valoda atļautā. Ja? Tad vai nu jūs veidojat modularizētos pakalpojumus, vai nu jūs drīz būsiet ārā no pakalpojumu piegādes ķēdēm. Kāpēc tas ir svarīgi? Tāpēc, ka bez šī API nedarbosies AI, ja? Mākslīgais intelekts nedarbosies. Mākslīgam intelektam vajadzīgs standartizēt piekļuvu. Kam dēļ ir vajadzīgs mākslīgais intelekts? Protams, tāpēc, ka tas ir klients, tas ir individs. Ja? Vai nu to apkalpo mani, vai nu to esi ārā no piegādes ķēdes. Bet atkal visam šim nav nozīmes, protams, ja, ja tas nav ilgtspējīgi. Ja, un te latviešu valodu palīdzētu ļoti labi iburtiņš ilgtspēja. Jā, un kopā tad mēs varam visu šīs lietas veidot un padarīt pasauli labāk. Tas arī viss. Paldies! Paldies liels Vērziņa kungam! Aplausi un mēs tā ātri nodosim stafetes kociņu nākamajam runātājam. Un nākamais runātājs Jānis Tickovskis, valsts kancelējas direktors par attiecībām, jau tika šeit minēts digitālajām, tad valsts attiecības ar visiem pārējiem. Aplausi Tickovskis kungam. Jā, labdien visiem klātesošajiem. Valsts jau varētu teikt, reflektējot uz iepriekšējā runātāja, bez mums jau nekāda. Ja privātajā sektorā jūs paliksiet ārpus šīs barības ķēdes, tad valsts mēs jau esam galvenie. Bet tā mūsu dilēma ir tāda spēt paskatīties uz cilvēku, ka mūsu galveno aicinājumu, kāpēc mēs vispār esam. Un ja mēs skatāmies uz valsts pārvaldi, un kādu mēs viņu redzam šodien un kādu vēlamies redzēt rīt. Kāda ir nākamās paudzes valsts pārvalde? Viņa, protams, ir digitāla. Un tas ir pamats visam tam, uz ko mēs veidojam. Un jau šobrīd mēs paskatāmies uz valsts pārvaldes reformu plānu, tad trīs pamatlietas, trīs pīlāri, mēs redzam, viņa ir efektīva. Jo mūsu lielākā problēma tie ir resursi. Un resursu nav, un viņi jau šobrīd trūkst ar vien vairāk un vairāk. Tie ir gan cilvēki, finanses un arī citi. Kā visefektīvāk izlietot jebkuru no šiem resursiem, tai skaitā manas vai jūsu prasmes, kas ir tas labākais veids, kādā veidā mēs varam izmantot tehnoloģijas ar maksimālo atdevi. Jo mūsu mazās valsts izaicinājums, un tā ir vienīgā iespēja mums izglābties, tā varētu teikt, tehnoloģijas, mūsu prāts, kurš mūsu valsts var nolikt pirmajās rindās, nevis pēdējās. Mums ir jābūt atbildīgiem tiem lēmumiem, jo katrs lēmums, ko mēs ikdienā pārējie valsts pārvaldes darbinieki pieņem, mums jāapzinās par tām sekām un jāspēj pēc tam par to atbildēt, un ir jābūt pietiekami elastīgiem. Kāda to nodrošināt? Un es teiktu tā, pamatlieta ir, mums ir jāiet projām no šī normatīvismā bāzētās darbības uz vērtībām balstīt pārvaldi. Un šeit jūs redzat septiņas vērtības, kuras esam nodefinējuši valsts pārvaldē.
Ja mēs katru dienu sāktu un pie pusdienu galda kopā visu noskaitītu kā tēvreizi, tad tas rezultāts jau īsā laika periodā būtu, es teiktu, vienkārši fenomenāls. Spēja iet prom no tās dogmatiskās ierobežojošās valsts pārvaldes, kur ir ielikta panktā, punktā un savādāk mēs nevaram, jo tur stāv valsts kontrole, tas ir tas, kas mūs izglābs. Tas, kas ir viens no tiem lielākajiem izaicinājumiem tuvākajā nākotnē, vai mēs spēsim šo digitālo pārvaldi, šo mākslīgo intelektu robotus, iemācīties operēt ar šīm vērtībām. Jo patreiz pamatā tehnoloģijas un mākslīgais intelekts, mēs viņu varam ieprogrammēt, tad viņš strādā. Vērtības ir kaut kas tāds, kas šobrīd īsti nav programmējams. Bet tās jaunās tehnoloģijas un to, ko pasaulē mēs redzam pētījumi, rāda, ka arī mākslīgais intelekts lēnām sāk šīs vērtības apgūt. Un tas mums dot iespēju ne tikai mehāniskas lietas aizstāt ar tehnoloģijām, bet dot iespēju mākslīgajam intelektam pieņemt lēmumus, izsvērt, jā, sākotnēji asistēt cilvēkam, bet iespējams nākotnē darīt jau arī mūsu vietā. Līderis, es teiktu, tas ir kritisks priekšnosacījums jebkurai veiksmei. Skatoties, kā mums šobrīd iet valsts pārvaldes reformu plāna izpildē, es redzu ļoti lielu korelāciju. Ir līderis, ir rezultāts. Bet līderis viens pats nav cīnītājs. Ja ir līderis un komandas, rezultāts ir lielisks. Mans un visas pārvaldes uzdevums ir identificēt šos līderus, dot viņiem iespējas un tas, manuprāt, šajā brīdī ir tas lielākais izaicinājums, ja mēs skatāmies no tādas pārvaldības procesa. Mēs šobrīd redzam uz ekrāna, kad orķestri vada robots. Vai nākotnē būs situācija, kad mūs vadīs robots? Jā, ja mēs nebūsim pietiekami gudri, tad tāds brīdis vien brīdi arī var pienākt. Diemžēl, ne visi ir tik skaisti, ja mēs runājam par mūsu līderiem, ir situācijas, un es bieži vien redzu, kad ir lielisks orķestrs, bet tas līderis, tas diriģents ir nevisai, vai ir otrāda situācija. Ja mēs radīsim to ideālo kopdarbību, diriģents plus orķestrs, būs arī rezultāts. Kur tad ir tie risinājumi mācīšanās? Mācam robotus, mācam mākslīgo intelektu, mācamies paši. Šobrīd jau mēs īstenojam valsts administrācijas skolā, valsts kancelējā, virkni ar programmām. Dažas no tām arī iegūst publisku tādu rezonansi, bieži vien nevisai pozitīvu, bet es gribu norādīt. Arī tas, kas tika diskutēts par apzinātības treniņiem, mēs viņus turpināsim. Un mēs turpināsim viņus rudenī, neskatoties uz to, ko kritiķi viens, otrs vai trešais saka, jo es redzu, ka tas ir kritiski nepieciešams tam, lai mēs iet uz priekšu. Jo ja mēs nedarīsim, tad mēs paliksim te šodienā, nevis domāsim par rītdienu. Laboratorijas un inovācijas. Modīga lieta, kas visā pasaulē jau ir, arī Latvijā ir. Mēs šogad esam izveidojuši valsts kancelējā laboratoriju. Trīs laboratorijas faktiski, kur darbojas katrs savā jomā, ar mērķi radīt šos laukumu, kurā valsts pārvalde var nodarboties ar jaunradi, pārbaudīt šīs risinājumus, inovēt. Mēs esam tikko kā pievienojušies kā valsts OECD publiskās pārvaldes inovāciju deklarācijai. Un tas pamatmērķis ir, kad inovācija ir jūsu pamatfunkcija. Tas, ko mēs skatāmies katras iestādes nolikumā, faktiski virsmērķis inovēt, radīt pārvaldi rītdienai, nevis šodienai.
Eksperimentēšana. Mēs ikdienā saskaramies ar daudzām situācijām, kad ir nepieciešams pēc kaut kā jauna, neierasta. Un lai pārbaudītu to, kā šis mūsu teorētiskais risinājums strādā, mums ir jāeksperimentē. Un jāeksperimentē drošā vidē un pārbaudītā veidā. Mēs sev bieži meklējam attaisnojumus, kāpēc to nedarīt. Valsts kontrole atnāks un nosodīs mūs. Audits aizrādīs, bet ja mēs radīsim, ja mēs radām sistēmu, kurā tas notiek kontrolēti, tad mēs šos pārbaudītos risinājumus varam multiplicēt un pārvērst lielākā mērogā. Mēs valsts kancelējā šobrīd domājam par to, kā šo eksperimentēšanu ietērpt zināmā veidolā, vadlīnijās, kas zināmā mērā būtu tā kā savu veidu garantija tiem nedrošajiem, iedrošinājums tiem, kas vēlas, lai mēs nonāktu pie labāka rezultāta. Katra mūsu valsts pārvalde ir ar jaunajām tehnoloģijām, piemēram ar blokķēdēm. Mēs neesam pirmajās rindās, citur pasaulē jau daudz, kas publiskajā sektorā, es gribētu teikt, strādā, bet mēs neesam arī pēdējie. Mēs strādājam pie diviem risinājumiem, uzņēmu reģistrs, un es pieļauju, ka Guna pēc manis arī kaut ko par šo. Spēju mums vairāk pastāstīt, un valsts ieņēmuma dienas attiecībā uz kases aparātiem pilotē iespēju strādāt ar blokķēdēm. Es apzināti uzliku provokatīvu zīmējumu vote, vēlēšanas. Mēs tikko kā piedzīvojam Eiropas parlamenta vēlēšanas, un tad ir jautājums, vai tās tehnoloģijas mums palīdz vai traucē. Diemžēl Eiropas parlamenta vēlēšanās viņas mums traucēja. Es ļoti ceru, ka nākošajās viņas mums palīdzēs. Kas ir mūsu lielākais izaicinājums? Es gribētu teikt, šobrīd tas ir laiks. Un tikmēr, kamēr mēs nespēsim laiku pārvaldīt, tādā ziņā, ka mēs spējam ceļot laikā, mēs spējam viņu apturēt, tad laiks ir tas, kas mums slīd ārā no rokām. Un es paskatīšos uz vienu praktisku piemēru, kur es pats esmu darbojies. Oficiālā elektroniskā adrese. Sasniegums, ar ko mēs, es domāju, lepojamies, Edmunds lepojas visu valsts pārvalde. Mēs paskatāmies laika nogrieznī. Pirmā ideja, pats sākums, 2009. Gads, ļoti aktuāla un mūsdienīgs inovatīvs risinājums. Bet cik ilgu laiku tas mums prasīja, lai nonāktu līdz gala risinājumam? Es iziešu tā chronoloģiski cauri visai šī notikuma ķēdītei. 2010. Gads, 2011. Gads, valsts pārvaldes e-attīstības plāns 11. 13. Gadam, kurš paredzēja, ka jau 13. Gadā būs šāds risinājums. Valda Domgrovska valdības deklarācija 11. Gadā, kur teica, ka ieviesīsim savas valdības laikā šo. Bet kas tad notika praktiski? Koncepcija par šīs e-pārvaldes ieviešanu tika apstiprināta tikai 2014. Gadā. Smags, milzīgu, pretrunu pilns saskaņošanas process. Es pats viņu vadīju, es vienkārši skatos uz sevi, ko es izdarīju nepareizi vai ko es varēju izdarīt labāk. Veseli divi gadi pēc tam likumprojektu izstrādē un apstiprināšanai. Tikai 2016. Gadā mēs apstiprinām likumprojektu. Un šis risinājums sāk strādāt un izstrādāts ir tikai 2019. Gada 1. Janvārī iedzīvotāji un uzņēmēji brīvprātīgi var viņu sākt izmantot. Tātad 10 gadi. Un tad ir jautājums, ja es šobrīd teiktu, ka jebkuru no tām idejām, ko mēs šodien runājam, tik ieviest pēc 10 gadiem, es teiktu, nu, tas nav nopietni. Bet tā ir realitāte skatoties uz atpakaļ. Un jautājums ir, ko darīt. Un domājot par šo atbildi, es atcerējos savu bērnību un vienu labu kīno. Un es jums izstāstīšu vienu epizodu no šī kīno. Filma Cilvēks no Kapucīņu bulvāru, ļoti laba filma. Galvenais varons Džonijs, ko
kurš uz mežonīgajiem rietumiem Amerikā ir atvedis kino, parādījis šai sabiedrībai šo inovatīvo risinājumu, kurš maina cilvēku vērtības un uzvedību. Un, kad tas notiek, skaistākā meitene, protams, iemīlas tajā cilvēkā, kurš ir atvedis šo inovatīvo risinājumu. Un neliels dialogs starp šo skaisto sievieti un Džoniju. Un šī sieviete saka, Džonij, es vēlos baby šodien, tūlīt un tagad. Džonijs apmuls, bet dārgā mēs pat neesam precējušies. Viņa saka, Džonij, tu mani māni. Tavās filmās ir skūpsts un pēc sekundes ir baby. Un, bet mēs taču tik daudz skūpstamies. Un tad Džonijs saka, saprot, tā ir montāža. Vispirms ir skūpsts, pēc tam ir laulības, pēc tam paiet mēneši un ir baby. Un kino tas viss tiek izgriezts. Un ir skūpsts un ir baby. Un tad mīļotā saka, Džonij, es vēlos, lai tu izdari montāžu. Un atbilde ir, mums vienkārši ir jāizdara montāža. Mums ir jāizgriež no šī 10 gadu cikla ārā visliekais, lai pēc skūpsta būtu baby. Tas izglābs mūsu valsts pārvaldi. Un skatoties, kas notiek pasaulē. Skatoties, kas notiek pasaulē, tieši tā arī notiek. Mēs izlēžam šos vidusposmus, šos skaistos plānošanas dokumentus, kas ir vajadzīgi. Un viņi ir, starp citu, ļoti labi. Es paskatījos, es mums 2011. Gada apstiprināto e-pārvaldes attīstības plānu. Ja es izņēmu ārā skaitļus un jums atnestu parādīt, es domāju, ka jūs nepateikt, vai tas ir šodien vai 8 gadus atpakaļ rakstīts. Visas aktuālas labas lietas, jautājums ir par to, kā mēs to ieviešam. Ejot tālāk, ko tad mēs paši daram, ko valsts kancelēja un valdības centrs, kā mēs mēģinām sev piedēvēt, dara. Digitālā valdība manā slaidā. Mēs domājam, kā uzlabot lēmumu pieņemšanas procedūru pašā valdībā, kā viņu padarot efektīvāku, ātrāku, bet kvalitatīvāku. Un tas ir risinājums, kuru mēs ļoti ceram 21. Gadā jau iedarbināt. Šis lēmumu un dokumentu izstrādes un pieņemšanas, nosauksim viņu par jauno digitālās valdības portfeli, kurš tiešām palīdzēs pātrināt un kvalitatīvi uzlabot gan lēmumu pieņemšanu, gan sabiedrības iesaisti. Mājaslapas, vienota platforma. Arī Ģirds teica, ka mājaslapas ir vakardiena. Jā, es arī par to domāju, jo tas ir tas, kas ir šodien. Bet domājot par rītdienu, es domāju, ka tas būs stāsts par veidu, kā valsts pārvalde vienotā, konsolidētā veidā spēja komunicēt ar sabiedrību, piedāvāt pakalpojumus, informāciju interaktīvā veidā mūsu klientiem. Arī tas ir projekts, kurš tuvāko gadu laikā nonāks līdz sabiedrībai, dos ekonomiju, finanšu līdzekļu ekonomiju un arī palīdzēs mums komunicēt ar sabiedrību. Un pēdējā lieta ir par mūsu cilvēkiem, par to, kā mēs viņus spējam pārvaldīt, identificēt šos talantus, saprast, kur katram no mums ir vislabākais pielietojums, lai beigās mēs iegūtu vislabāko rezultātu. Mēs varam, mēs daram, bet arī izdaram. Paldies par uzmanību! Paldies par lielisko domu par montāžu. Mēs rīt sākām par dejām un
Šis ir liela intriga, ko mēs darīsim ar pieciem. Un to mēs, protams, arī gaidām. Paldies liels, mēs dodam vārdu uzreiz arī mūsu nākamajai runātājai Gunai Paiderei. Un kā jau te izskanēja vairāk vārdu, Guna nekad nenāk viena, viņa nāk līdzi arī ar UNU uzņēmumu reģistrs un valsts galvenā notāre vienā personā. Ar aplausiem. Labdien visiem klātesošajiem. Iepriekšējās prezentācijas, ko dzirdējām, bija tādas, kur mums jāiet, kas mums jādara, bet mana loma šodien ir pastāstīt, kas jau ir izdarīts un kāda ir tā praktiskā pieredze. Varbūt īsumā tiem, kas nezin, kas ir uzņēmuma reģistrs, tā ir valsts institūcija, kura ved vienu no valsts pamatreģistriem, tātad reģistrējam visas juridiskās personas un veidojumus, un tas pamatbizness ir viss par un ap datiem, viņu savākšana un izplatīšana. Tas uzņēmuma reģistra attīstības ceļš un, es pat teiktu, tāds transformācijas ceļš ir bijis garš, un atskatoties, faktiski jau tāda būtiska digitālā transformācija iestādē ir pirmoreiz bijusi 98. Gadā. Un manā ieskatā tā laika vadītājiem ir izdevusies veiksmīgi, jo mēs vēl šodien dzīvojam ar tā laika procesiem lielā mērā un ar tiem IT risinājumiem, kas tajā laikā tika radīti. Tāds nākamais būtiskais pagrieziena punkts bija 2008. Gads, kad parādījās e-paraksts, mēs kā viena no pirmajām valsts institūcijām sākām paši parakstīt elektroniski dokumentus, kā arī pieņēmām no klientiem. Klienti sākumā bija ļoti piesardzīgi pret elektronisko vidi, bet mēs tajā saskatījām potenciālu, un tad, kā jau var redzēt, ir vairākas e-pakalpojuma versijas sākumā uzņēma reģistra mājaslapā un jau pēc tam portālā Latvija.lv divas versijas. Un tā nu mēs klientu pamazām virzījām uz elektronisko vidi, dažādi, sākumā ar burkāniem, atlaida nodevām, pēc tam sapratām, ka tas īsti nestrādā, vajag arī pātadziņu, samazināts klientu apkalpošanas laiks klātienē, noteikta maksa par klātienas apkalpošanu. Un laikam ejot un izdarot arī dažādas papildu darbības, ir izdevies panākt, ka tagad jau 60% pieteikumi ienāk elektroniskā formā, un manā ieskatā tas ir labs sasniegums, ņemot vērā, ka visiem dokumentiem ir jābūt parakstītiem ar drošu elektronisko parakstu. Bet tas, ko mēs vienā brīdī, mans tas secinājums bija tāds, ka jā, mēs esam ļoti naski virzīt klientu uz elektronisko vidi, bet paši joprojām strādājam lielā mērā ar 98. Gada procesiem. Un tad mēs pārstrādājām stratēģiju, saprotot, ka mums pašiem ir jāmainās un pašiem jātransformējās. Un tas princips, ko mēs paņēmām savā stratēģijā, ir pašapkalpošanās. Un arī domājot par visu pakalpojumu attīstību, radot jaunus pakalpojumus vai to pašu mājaslapu vai pakalpojumus vai virtuālais asistents, ir ar vienu domu, ka klients var saņemt pakalpojumu neatkarīgi no uzņēmuma reģistra darbiniekiem un neatkarīgi no iestādes darba laika. Projektu mēs realizējām ātri, strauji, jo es pilnīgi pievienojos Jānim, kurš teica, ka vajag to montāžu, nedara ilgi prātot un domāt, kā tas būs, vienkārši ir jādara un tad jāsaprot, kā tas strādā. Bet šodien es varbūt nestāstīšu cik daudz par to, kā mums izdevās ievies šo projektu, bet par to, kādi tad ir tie rezultāti, jo UNA strādā jau gandrīz gadu, 13. Jūnijā būs gads šogad, un tie pirmie tādi secinājumi mums ir par šo te projektu. Kā jau visām lietām ir gan plusi, gan tādas ēnas puses, bet noteikti mēs esam apmierināti ar šīta pilotprojekta rezultātiem, jo, lai arī UNA pašlaik zina tikai 15 tēmas no visām uzņēmuma reģistra tēmām, tāpat jau gada laikā ir bijušas vairāk kā 50 tūkstoši sarunas un nu jau atbildēti vairāk kā 100 tūkstoši jautājumu.
tas, kas ir vēl no statistikas redzams, ka tas ir aptuveni 30% no vispār visiem jautājumiem, kas ienāk uzņēmuma reģistrā. Līdz ar to, manuprāt, diezgan labs rādītājs. Tas pluss vēl viens, kas ir tas, ka virtuālais asistents darbojās 24/7, un klientiem tā ir labā ziņa, bet viņi pie tā vēl tikai pierod, ka valsts pārvalde ir gatava atbildēt 24/7, bet pēc būtības tas nozīmē jauns klientu apkalpošanas standarts, un mēs faktiski klientu radinam jau pie tā, ka mēs strādājam cauru diennakti, un tas arī, ko mēs redzam no analizētajām sarunām, ka ir klienti, kas pieslēdzās no 11. Vakarā līdz kādiem 2-3 naktī un mēģina uzzināt sev interesējošos jautājumus. Tas, kas vēl ir plus, ko mēs redzam, ka apmācot šo virtuālo asistentu, mums veidojās datu bāze, zināšanu bāze, kura paliek pie mums organizācijā. Virtuālo asistentu apmāca vienreiz, turpmāk viņš visiem klientiem atbild vienveidīgas konsultācijas un arī neizdodās prom šīs zināšanas ar speciālistu. UNA bija pilotprojekts un apzināti, tāpēc, ka visi runā par mākslīgo intelektu, bet kā viņš darbojās un kur viņu precīzi izmantot, bez tāda pilotprojekta īstenībā to nevar saprast. Un sākotnēji tās idejas mums bija lielas, kur mēs varētu izmantot mākslīgo intelektu, bet beigās palikām tiešām uz šauru pilotprojektu klientu apkalpošanā. Ieviesām to, un tagad jau mēs secinām, ka noteikti to varēs izmantot pakalpojumu sniegšanā, kā arī tagad jau nākamā lieta, kas būs un atbildēs arī angļu valodā, jo no šā gada rudens, tā ka tās attīstības iespējas ir visdažādākās. Bet nu ir arī savas ēnas puses, jo nu, nav tādu perfektu lietu. Un tā ziņa, kas vienlaikus ir gan laba, gan slikta, ka klients ir unikāls. Un katram ir savas vajadzības, savas komunikācijas stils, un tas te jau šodien tika runāts par individuāliem pakalpojumiem. Un tas, ko mēs redzam, ka klients nevienmēr saņem to savu gaidīto atbildi, un varbūt pat viņi ieskatā kļūdainu atbildi, bet UNAI ir personība, UNAI ir vārds, un tas cilvēku gaidas ir, ka saruna būs tikpat dzīva un varēs atrisināt sarežģītus jautājumus. Bet, nu, diemžēl šādas iespējas pašlaik vēl nav, un tas ir arī kopumā, kā mēs sabiedrība, cik mēs vispār esam gatava komunicēt ar šiem virtuālajiem asistentiem. Mēs jau varam skriet kā vienīgie valsts pārvaldē uz priekšu, bet ja tas nekļūst par standartu visur, tad arī nerodas šie te jaunie ieradumi. Nu jā, bet tas, kur varbūt ir šī te vislielākā transformācija notikusi, ir tieši mūsu pašu domāšanā, jo jau projekta gaitā mums pašiem nācās daudzus savus priekšstatus mainīt par to, kā lietas notiek. Bet arī jau pēc projekta tas izaicinājums ir nevis vienkārši ieviest jaunu lietu, bet tiešām iedzīvināt viņu savos procesos, savā struktūrā un nodrošināt, ka tā darbojas. Un liels iegums ir tiešām tas, ka ar šī projekta ienākšanu transformējās mūsu darbinieku kompetences. Klienta apkalpošanas speciālists ir kļuvis par botu treneri. Un top jau nākamie 5 treneri, un tas, ko mēs redzam, tas iegūms būs noteikti ilgtermiņā, jo iestādē pašlaik jau tiek realizēts lielāks transformācijas projekts, kas ir saistīts ar visu procesu pārskatīšanu, jo, kā jau es minēju, nepietiek tikai klientam likt izmantot elektroniskos pakalpojumus, ir jāmaina viss šis te process. Un ar šiem te jaunajiem procesiem arī darbiniekiem būs vajadzīgas jaunas kompetences un prasmes, un tas, ko mēs redzam, ka šie botu treneri viņas jau rodās, un viņi būs gatavi, tad, kad būs jaunie procesi un pakalpojumi, viņi būs gatavi strādāt šajā jaunajā situācijā. Tā ka tas tiešām no maza pilotprojekta ir kļuvis par tādu transformācijas atslēgu.
Tas tāds īsumā stāsts par uzņēmumu reģistra pieredzi, bet es nedaudz arī no pasaules pieredzes tomēr paņemšu viens ar uzņēmumu reģistra stāsts, un tas ir jūsu ziņā noticēt, tā notiek vai nē. Bet arī starptautiski pētījumi apliecina, ka digitālā transformācija tā ir šodiena, jo 8 no 10 uzņēmumiem organizācijām saka, ka notiek digitālā transformācija, bet tikai 14% saka, ka izdodas ieviest uzlabojumus, un tikai 3% saka, ka izdodas ieviest paliekošas pārmaiņas. Un šajā pētījumā, kas ir interesanti, ir salīdzināts un noskaidrots, ko tad dara šie veiksminieki, ko viņi dara savādāk nekā pārējie. Un tie nozīmīgi tā pirmā lieta, kas tiek uzsvērta, ir tas, ka organizācijai ir digitālās transformācijas stratēģija, un tā ir visaptveroša, visu organizāciju aptveroša, nevis par kādu vienu pakalpojumu mēs runājam, un tā ir arī elastīga. Nākamā lieta ir, ka izvirzītie mērķi un rezultāti ir saistīti tieši ar pamatdarbību, ar tieši ar to, ko organizācija nodarbojās. Būtiska loma ir līderiem, jo līderis ir tas, kurš veic šo iekšējo komunikāciju, ārējo komunikāciju, tieši līderi ieinteresētību mērķu sasniegšanā, jo tas nozīmē arī resursu pieejamību, finansējumu pieejamību mērķu sasniegšanā. Un būtiski, ko arī šīs te organizācijas ir uzsvērušas, ka līdera loma ir arī piedalīties stratēģijas un darba plānu pārskatīšanā, jo tie ārējā vide ir mainīga, un kā jau es minēju, stratēģijai arī ir jābūt elastīgai, un tad tā līdera loma ir noteikti, kurā brīdī mēs šo te elastību iekļaujam savos plānos. Un kā jau tas izskanēja arī jau iepriekš prezentācijās un arī pētījuma, dalībnieki ir atzinuši, ka svarīgas ir darbinieku kompetences, jo dienas beigās tie ir cilvēki, kas strādā ar procesiem, programmē sistēmas, veido algoritmus, un ir ļoti svarīgas šīs te digitālās prasmes, un tās pieejas ir dažādas, gan ar to, ka tiek ņemtas speciālas komandas, kur ir šīs augstas digitālās prasmes, protams, apmācīti, pārmācīti jau esošie darbinieki un kombinētas dažādas šīs te pieejas, bet nu katrā gadījumā darbinieku kompetences tas arī ir ļoti būtisks elements. Un to es varu arī teikt no uzņēmuma reģistra pieredzes. Tie ir cilvēki, kas šos projektus ievieš. Tas nav viens diriģents, kurš pasaka, kuram kaut ko gribās. Tā ir komanda, kas spēj to visu izpildīt un ieviest. Un man acīm redzot ir paveicies ar savu komandu, kuri ir atvērti jaunām idejām, trakām idejām, un ir gatavi bez gariem plānošanas dokumentiem arī ķerties jau pie reāliem risinājumiem un ieviestos. Novēlu mums visiem, kur esam digitālajā transformācijā, lai mums izdodās. Paldies! Liels paldies Gunai, un kafijas pauzē varēs arī droši vien personīgi uzdot vēl jautājumus, jo mēs mazliet esam pārsnieguši laiku, bet tikai mazliet, un nokompensēsim to otrajā dienas daļā. Kas mūs otrajā dienas daļā sagaida? Divas dinamiskas paneļa diskusijas, arī vēl daži ziņojumi, bet līdz tam nepieciešams atgūt enerģiju ar kafiju. Kafijas pauze, dāmas un kungi, precīzi no šī mirkļa 30 divas minūtes. 12.14.40 esam atpakaļ 14.40.